pārģērbšanās. Tepat ap stūrīti tuvumā viņš šodien karalis namiņā. Augstāk, Bing, tā! Kas tad tas? Pārģērbšanās mantas. Es dievinu pārģērties. Ej, sorry! Au, Bing! Viss kārtībā? Jā. Jūs esat divi, kastīte viena. Ko nu iesāksim? Skatīsimies pēc kārtas. Es pirmā. Jā. Nu, labi. Tad es pēc tevis. Esmu princese! Princese Coco Capono! Un tu vari būt karalis Bings. Labi, mana kārta. Bruņās! Lūk! Es būšu karaliskais ģērbējs. Mana kārta! Princeses Coco Capono dārgakmeņi! Kā tie mirdz! Mirdzoši dārgakmeņi? Jā. Kā radīti princesei? Turpiniet, karali Bing! Aha! Mana supervaroņa josta! Lūktu! Supervaroņa josta? Jā! Bing tā nav pārāk karaliska! Jā! Esmu superkaralis! Ak, Bing! Šo es atceros! Kādreiz tur lika savas varavīkšņu laumiņpeles! Superduperkaralis! Bing! Superkaralis ir Bings! Jā! Vari man to pielikt, Flop? Aste, taiti nemaz nav karaliska. Superkaralis Lauva Bings! Visu dzīvnieku valdnieks! Superkaralis Lauva Bings! Labi, es nākamā. Burģi nuiņa? Tas nav karaliski. Superkaralis Lauva Bings ir burvīgs. Tu nevari būt burvis un superkaralis Lauva. Oh. Un patiesībā tu nemaz neesi īsts karalis. Skat, kā tu vari būt karalis, ja tev nav kroņa? Man ir kronis. Kur tas ir? Re? Super burvju karalis Lauva Bings! Daka! Nē, es esmu princese! To vajag man! Koko, tas nav tavs kronis! Es esmu princese Coco Capono! Princeses neatņem karaļiem kroni, Koko! Ei! Man pirmajam bija kronis, Koko! Karaļi neņem ar varu atpakaļ kroni, Bing! Jūs esat divi, kronis viens! Ko iesāksim? Koko, izbeidz! Pārstāj, Koko! Ta-ta-ta-ta! Godīgi! Prātīgi! Hei, atdod! Nē! Mans kronis! Tu to salauzi! Vai, cik žēl! Tik skaisti dārgakmeņi! Es nezināju, ka kroņi lūst. Pat kroņi lūst, ja par tiem cīnās. Vari to satāsīt, Flop? Nedomāju, ka spēšu. Tagad mums vispār nav kroņa. Ko tagad iesāksim? Nu, jūs esat divi, dārgakmeņu daudz. Raudzīsim, ko varam darīt. Vai aizdosi burvju nūjiņu, karali Bing? Jā. Lūdzu līmi, karali Bing. Labi. Kas tas ir, Flop? Dārgakmens te, te un te, princese Coco Capono. Un tu, karali Bing. Tas taču nav kronis. Nu dien, vēl nav.
Lūdzu, pieturiet. Nu, labi. Jā, jā, jā. Jā, jā, jā. Vai drīkstu? Lūk. Man ir kronis. Un man ar. Es atkal esmu princese Coco Capono. Tu-tu-ru-ru. Karaliskais ģērbējs izsauc princesi. Lūdzu, nometies uz ceļa. Pasludinu tevi par princesi Coco Capono. Paldies, karaliskais ģērbējs. Tagad mani. Labi, labi. Meties uz ceļa. Pasludinu tevi par superburvju karali Lauvu Bingu. Paldies, karaliskā ģērbē Flop. Esmu superburvīgais karalis Lauva Bings visuma pavēlnieks. Daka, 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 daka. Sveiki, mēs ar Coco pārģērbāmies. Un es biju karalis Bings, tāpēc man vajadzēja kroni. Bet kronis bija tikai viens, un to gribēja arī princese Coco Capono. Tāpēc mēs... un salauzām kroni. Dārgakmeņi pajuka, kurais. Tas nebija jauki, un mēs nožālojām. Bet mēs padalījāmies, un Flops uztaisīja mums katram savu kroni. Pārģērties. Bingam tas patīk. Un es esmu superburvju karalis Lauva Bings. Balons. Tepat ap stūrīti tuvumā Bingam un Sullai, kas atklājās. Skat! Oh, kas tā tur kokā ir? Kur? Tur! Es nezinu, kas tas ir. Iesim paskatīt. Labi. Kas tur ir, Flop? O, tas ir baloniņš. O, balons ar pīlīti. Nabaga pīlīte. Variet piņķēt, Flop? Jā, es nāku. Kā tas tur iepinās, Flop? Kāds nenoturēja striķīti un tās ielidoja kokā. Varu paturēt. Un es? Jūs varētu turēt uz maiņām. Vispirmās! Abi nevar būt pirmie. Darīsim tā. Turēšu striķi aiz muguras. Kas uzminēs, kurā rokā turēs pirmais? Tajā! Katram jāmin cita roka. Labi. Tajā! Tajā! Lūk, Tom Bing. Jā, lidināšu lidpīlīti līdz pašam dīķim. Tas ir pat albing. Varbūt aizved pīlīti līdz solam. Jā. Un tad būs sullas kārta. Lidojošā pīlīte, pak, pak, pak. Tur ir striķi cieši, citādi pīlīte aizlidos. Tev jālido soliņu, lai tiek arī man. Urā, jā! Tagad es! Kad atkal mana kārta, Flop? Aizlido līdz kokam, Sulla. Labi. Tad būs tava kārta, Bing. Aiziet, lidpīlīt. Lidpīlīte, pak, pak, pak. Lidpīlīte, pak, pak, pak. Aiziet, Sulla, ātrāk. Lidpīlīte, pak, pak, pak. Lidpīlīte. Man nepatīk gaidīt. Tev nebūtu jāgaida, ja lidinātu pīlīti kopā. Bet skaties, triķītis tikai viens. Varam uztaisīt vēl. Nu, re. Lūk, tagad katram savs striķītis. O, paldies, Flop! Turiet! Jā! Atnē! Nē, tas mums prom, Flop! Paldies, Flop! Lūk, ja negribat, lai pīlīti aizlido, abiem cieši jātur striķis. Kopā. Mēģināsim vēl. Visi esam lidpīlītes. Kur iesim, Bing? Pīlītes varētu lidot līdz stabam. Jā! Lidpīlīte! Pak, pak, pak! Bing! Lanā!
apkopā. Kur nu? Labi, pīlītis lido uz zilo krūmu. Tas ir rododendrs. Taisnība, Sula. Tur ir Sula. Un skrienam kopā. Līd, pīlīti, pak, pak, pak. Līd, pīlīti, pak, pak, pak. Kur nu? Labi, pīlītis lido uz pieminekli. Jā! Līdpīlītes, turiet stipri un skrieniet kopā. Kur nu? Pīlītes lido uz dīķi. Pīlīte! Līdpīlīte, pa, pa, pa! Līdpīlīte, pa, pa, pa! Oh! Ak, nē! Oh! Skaties! Tas aizlido! Noķer to flop! Par augstu, Bing! Nevaru noķert. Tas atlietos vēl. Nedomāju. Tas ir jau par augstu. Neturējām cieši. Neskrējām kopā, vai ne, Bing? Tas gan. Nē. Man patīk spēlēt lidpīlītes. Man ar... Mēs joprojām varam spēlēt lidpīlītes. Bet mums arī nav lidpīlītes, kuru var lidināt. Hā, es zinu, ka nav. Es nelidoju tik labi kā baloniņš, bet varam sadot rokas un turēties kopā. Hā, tu būsi vidū pīļu flop. Pak, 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 pak. Nu gan! Pīlītes lido uz skatuvi! Lidpīlīte! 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 Sveiki! Mēs ar Sulu atradām balonu, apmaldījušos kokā. Bija grūti gaidīt savu kārtu, tāpēc mēs spēlējāmies kopā. Bet mēs aizmirsām palikt blokus un to turēt. Un baloniņš aizlidoja prom, un neviens nevarēja spēlēties. Pak, tad pak, pak. Flops bija pīlīte, un mēs spēlējāmies. Kad grūti gaidīt savu kārtu, var izdomāt jaunu spēlīti. Turēties kopā? Bingam tas patīk. Lidpīlīte! Pak, pak, pak!